Mēģinājums numur 7. Čau, te Balturs, un lai plūkt pēdējā un noslēdzošā Castlevania Aria of Sorrow epizodē. Tā kā jā, mīļā draugi, šodien mēs sāksim kaut ko, kas ir vienkārši visgrūtākais šajā spēlē. Boss rush kopā ar Julius. Un kā rūt pamanījāt, tad es ar Somu esmu pabeidzis šajā perfektajā save failā šo boss rushu. 2 minūtēs un 36 sekundēs, kas ir īstenībā ļoti labs laiks. Man liekas, pašā let's playā es kaut ko 2 sekundes lēnāk to visu paveicu. Bet jā, kā redzat, ar Juliusu sākumā viss ir ļoti viegli. Vienkārši izmantojam to svēto bumerangu un visu praktiski. Bet vēlāk, ziniet, būs nedaudz grūtāk. Ir tīpaši uz tiem pēdējiem bosiem, piemēram, kaut kāds Balori, jā, vai kaut kāds Graham. Tā kā jā, nav nemaz tik viegli patiesībā, ir tīpaši, ja šajā bossrašā mums tas viss jādara vienā tā kā piesēdienā. Tā kā uz tiem pirmajiem bossiem es kaut kā neiet, ja es gribu uz laiku, ja visu darīt, es kaut kā neietiktu uz tiem pirmajiem bossiem ņemt to foršo lodi, jā, to, kas paliek no bossiem, plus to gan maģijas punktus, gan dzīvību, bet, ziniet, jālietojas laiku, ja tie maģiski uzbrukumi, tā kā, ja jūs tiešām jūtat, ka jums vajag to bumbu, vai ja pamaz dzīvības, tad tiešām paņemiet to. Un jā, es tagad ierakstu pēc tam jau, kad esmu izgājuši šo boss rushu, šis ir man 7. Reize ierakstot šito, tā kā, jā, tas nav nemaz tik viegli. Es nekad nebiju pabeidzis šo boss rushu ar Julius, tā kā šī man bija pirmā reize, kad es to izdarīju, kā jā. Jā, ar Headhunter viņam tā kā 3 formas ir, tagad jau bosses sāk ļoti grūtāki. Pirmajā formā vispār pat nav jāpildo nekādu maģisku uzbrukumu, vienkārši sitam ar pātagu un visu. Tajā otrajā, jā, es ieteiktu lidot, protams, svēto bumerangu. Īstenībā, svētais bumerangs uz daudziem bossiem ļoti noderīgs. Un tajā trešajā, pašā pēdējā, kā redzat, tagad redzēsiet, es ļoti kaut kā centos viņu noķert, bet viņš visu laiku izvairās, visu laiku pastāvēs. What the fuck, man? Kas tāds ir? Kas šitā var no viņam trāpīt? Bet jā, bumerangs ir ļoti efektīvs, var arī lietot cirvjus. Vienīgā problēma tāda, ka viņš nenormāli ātri kustās un tieši jāsamžās, ka viņš notver. Jā, teicu, viņa kā pātagu viņu piebeidz pašās beigās. Tā kā tā. Tā, kas mums bija nākamais, tad pastāvīsimies. Es jau aizmirsu. O, nāve. Jā, nāvē arī svētais bumerangs, vienkārši tajā būtu ļoti ātram, jāzmirsās šo pirmo formu nogalināt. Uzmanījāmies arī no lāzeriem, ko viņi spēja laist, jā, tā kā tagad vienmēram. Jā. Ok, otrā forma. Ar otro formu īstenībā ir ļoti interesanta lieta, par kur es patiesībā nezināju, bet atklāju, kad ierakstīju šo epizodi. Julius izrādās, es nezinu, vai nu viņš ir vienkārši garāks kā Soma, jā, vai kas viņam ir, bet viņš nespēja tā kā pieliekties un izvairīties no šitās izskatsnes, kāpēc. Tūk, jūs to redzēsiet, jā, piemēram, tagad, bet cer? Tā kā es nezinu, vai nu viņa augums pie vainas vai kas, bet viņš to nevarīs. Un jā, un šeit izvairāmies un tās izskatsnes, neaizmirstam. Hei, kāpēc es nevaru tur iespēju iekšā, kāpēc? Es arī gribu iekļūt iekšā, es gribu pie nāvītas tikt. Ok, Leģions. Ar Leģionu arī svētais bumerangs un viss. Un tev būs īstenībā viens gļuks, jūs lūdzu redzēsiet, kas gadījās. Es nezinu kāpēc. Jo redzat, viņš tā kā kustās uz augšu un es centos tagad izmantot svēto ūdeni. Un nezinu kāpēc, man viņš tad nestrādā. Es nezinu kāpēc, parasti viņš tur strādā, kā redzat. Bet jā, es nezinu kāpēc tas tā notika. Bet jā, šeit vienkārši tad augšā izmantot šo lielāku rustu uzbrukumu un viss. Es biju tā kā lietojis svēto bumerangu tur augšā parasti, savās testa ierakstos, jā, bet tad es nonāku pie secinājuma, ka tas lielais krusts, viņš labāk darbojas. Un tāpat arī ar Balori, es biju lietojis, piemēram, to cirvi, jā, bet man ļoti grūtības lielas sagādāja, jo es vēl jāizvarētu viņš tam rokām, tad es vienkārši izmantoju šo lielo krustu uzbrukumu pamēģināju. Un viņš ļoti labi darbojas, un pēc tam vienkārši, kad viņam jau pamaz dzīvības, ka mēs vairs nevaram lietot to lielo krustu uzbrukumu, tad vienkārši ar pātagu viņu piebeigt. Un otrajā formā patiesībā ļoti viegli, vienkārši lietojam šito uppercut, šito shoryuken, jā, un viss. Tikai, jāuzmanās no tā muguniņa, jo viņus tā kā var aizķert, kad jūs tur lēkājat. Tā kā tā, un tagad pats grūtākais.
Graham. Jā, ar Graham, kā jau teicu, uz pirmo formu, viņam trīs formas ir, ar pirmo formu vienkārši lieto pilokus uzbrukumu trīs reizes, un pēc tam viņu vienkārši piekaut ar bātam. Uzmanies arī no viņa meteoriem un ugļums kumbiņām arī. Jā, Graham ir visgrūtākais, kas jau ir šajā boss rašā. Otrais ir, protams, Balor, kur arī var būt lielas grūtības. Tā kā jā. Un jā, šitā ir otrā forma, kā jau vienreiz es rādīju jums, tad jā, šeit ir ļoti, ļoti jābūt uzmanīgam, jo šitā meteora baigi daudz atņem, aptuveni kaut kur 200 dzīvības punktu vai kaut kur tā, tā kā te jābūt tādam ļoti lielai precizitātei, ļoti lielai, ļoti jākoncentrējās tieši uz šo bossa kauju. Jā, jo redzat, tās gums ļoti, ļoti daudz atņem, tiešreiz nofēloju, tā kā, jā. Un, ziniet, interesantais fakts šodien, kamēr es tiku kauju nost, jā. Ja tas būs ilgi, tas varbūt aizņems, varbūt tikpat lielu laiku, tā kā visas iepriekšējās bossa kaujas kopā ņēm, tas tiešām. Jā, interesantais fakts šodien, par Julius, ka varbūt pamanījāt tad no šitiem visiem ieročiem, kas viņam ir. Viņam divanā kārtā nav nažu, kas, nu, es idejas, it kā viņam jābūt nažiem. Pēc idejas viņam jābūt nažiem, jo visiem Belmontiem viņam kopumā ir arī naži. Bet šajā gadījumā ar Julius nezinu, kāpēc tā nav. Es nezinu, kāpēc tas tā ir. Ok, un trešā formā, kur mums kopumā visu laiku ir jāpieliecās, jābūt ļoti, ļoti uzmanīgiem, jo tas lielais ir... Tā elektrība ļoti, ļoti daudz atņem, vēl tam ir kaut kur 300, kaut kur tā, jā, redzat, ļoti, ļoti daudz. Arī uzmanamies no tām rokām, jūs varat tā kā redzēt, kad viņas sitīs, tad tur parādās tās tā kā zaļš, zaļš tāds uzplaisnījums maziņš, jā. Un jā, kopumā vienkārši jāzina tas taimings, vienkārši jāslaido, un jāzina šās sīst pa vidu Grahamam, kad ir uzmanies no šitām. Uzmanies viņš tām rokām, jā. Es gribu ievainu. Bet jā, tur kaut kā jāsiņšās tā, lai mūsu slaids beidzās tur, kur ir tas atvērums starp roku un pašu Graham. Tad jāsiņšās tur viņu sīst, kamēr roka vēl nesit. Un tad vienkārši jāslaid vēl spretējo pusi, lai vēlāk tas stulbais galvaskaus un riņķis augšā, jā. Lai viņš vienkārši pēc tam dēmēt uz to vietu un pēc vienkārši slaidot atpakaļ. Un it kā var darīt tā, ka slaidot no vienas puses, pēc tam sīst Graham, pēc tam slaidot uz otru pusi un sīst Graham. Bet nezinu, kāpēc, es nezinu, man šeit tas nebija tā izterbojies, jo, piemēram, šeit, šajā vietā, kur es tagad stāvu, ja es vienkārši pieceltos gaisā, tad, man liekas, man tā roka man ievaino. Tā kā, jā, es vienkārši biju tā kā svārsties tikai uz kreiso pusi balstījies, kuras varētu viņu ievaino. Jā, tajā labajā es kaut kā negribēju riskēt, ja man ir ļoti pamaz dzīvības, un jā. Un jā, šitā trešā formā, nu es varbūt neteiktu, ka visgrūtākā, man liekas, otrā forma bija visgrūtākā, kur tie meteori, bet vienīgā problēma ar šo trešo formu ir tāda, ka viņa ļoti, ļoti ilga. Tā kā jā, karas mans bādaks ļoti, ļoti pazuģeba atņem, nezinu kāpēc. Un zem citu, atcerieties, jums kaut kur teicu, ka kad mēs ieejam mūsu menu šajā bossrašā, tad laiks arī iet uz priekšu, bet patiesībā tā nav, kā izrādās. Kad mēs ieejam menu, nu Somas gadījumā menu, bet Julius gadījumā karti atveram, tad laiks īstenībā apstājas taimeris. Un interesanti, kā tu godalga mūs šeit sagaida? Julius režīmā. Nu, to jūs trīzmā uzzināsiet. Bet jā, mīļie draugi, tas ir viss šajā Let's Playā. Es pilnībā visu parādīju, ko vien varēju šajā spēlē, kopumā vispār salauzu spēlī. Parādīju viņu no iekšas uz ārieni, visu pilnībā. Tā kā man tiešām vairs nav ko rādīt šajā spēlē. Man liekas, šis Let's Plays jau ilga pietiekuši ilgu laiku, aptuveni gads ir pagājis patiesībā. Tā kā jā, tas bija ļoti, ļoti interesants laiks patiesībā, bet ziniet, tas vēl nav viss, jo man vēl ir daži vārdi sakāmi. Kopumā ir tā, vēl ir, kas lavienīja ārie un sorrow, veltīts trīs epizodes patiesībā. Viena epizode ir Let's Plays, nevis Let's Plays, bet Let's Streams, kur kopumā būs Let's Plays tikai tiešraidz formātā. Tad vēl es gribu uztaisīt tādu kā pārdomas par visu epizodi,
kādi nākamie plāni man būs un tādā gadā. Un tad vēl viena epizode, tā kā aizskatu epizode, jo daudz kas tiešām nebija sanāca šajā spēlē, bet es to visu esmu paturējis, tā kā es tiešām gribu, lai es to visu izbaudītu. Un ko mēs dabūjam? Jā, vienkārši baušam. Tā kā jā, mīļie draugi, tas bija viss šajā Let's Playā, tas bija viss šodienai. Un jā, tiekamies nākošreiz, kad mēs uzsāksim jaunu spēli. Šis bija Valturs, un šī bija Castlevania, Aria of Shadow! Čau!